Re, viss ēters ir te! Kamēr infektologi prognozē nākamo Covida vilni, ārsti turpina cīnīties ar garā Covida sekām, un tās ir smagas. Aizvien vairāk pacientu, kuri pārslimojuši Covidu, nonāk psihiatru kabinetos. Cilvēki, kuri līdz šim bijuši dzīvespriecīgi, ierodas ārstēt atmiņas zudumus un depresiju. Mūsu nākamā sižeta varone ir triju bērnu mamma, kuru diagnoze garais Covids aizvedus uz psihoneiroloģijas centru, jo tikai tā ilgstošā terapijā viņa spēj tik galā ar domām par pašnāvību un jau drīzumā cer atgriezties pie ģimenes. Stāstā Ekīns. Žalozīs cietu, visas guļu. Manis nav, jo miegs bija tas, kā man aizsardzība. Maija ļoti atklāti stāsta par slimību. Seju lūdzu nerādīt, jo, lai gan tagad kārtos invaliditāti, reiz cer atgriezties darba tirgū. Kamēr citi Covida pacienti cīnījās ar plaušu vainām, viņa slimnīcā nokļuva ar lēkņveidīgu trīcēšanu. Tā trīcēšana bija tāda pamatīga, tā ka viss ķermenis vibrē un tā kā lauž galvu uz atpakaļu, un tajā brīdī šausmīgi sirds iet pa gaisu. Un es jau biju ielikt iekšā palātā, kur man blakus arī mira cilvēki. Un gulēju ar viņiem kopā pa nakti, jo nedrīkstēja Covid pacients izvest ārā, pa nakti, un tā kā tu guli līķi kopā. Un jā, un tās trīcēšanas man nepārgāja, un man viņas sākās arvien spēcīgāks līdz samaņas zaudējumam. Dakteris bija ļoti fantastisks. Viņš meklēja pa naktīm neiroloģijā atbildes, kas notiek, kā man palīdzēt, jo nesaprata, jo kā man sākās lēkmes, tā man tūlīt bija šprits ar diazepām. Un tas palīdzēja. Tās ir nervu zāles. Vēlāk izrādījies, ka Covid smagi skāris vairogdziedzeri. To izoperēja, un Maija cerēja, ka beigsies arī trīcēšana. Nebeidzās. Mēnešiem ilgi nespējot iziet no mājas, viņa zaudēja darbu. Kurš grib darbietā tev trīcošu cilvēku, kas nevar sevi kontrolēt un kuram atmiņu nav? Arvien sliktāk un nepalīdzēja pilnīgi nevienas zāles. Un tad arī man konstatēja to, ka man ir garais Covids, kas vēl joprojām ir manī, kas man dod šādus visus signālus un, var teikt, bendē mani kopā. Un depresija bija milzīga. Man jau sāka nākt prātā domas jau par, diemžēl, par to, ka man nav vērts dzīvot. Ģimenes ārsti ieteica doties uz Rīgu uz ilgstošu rehabilitāciju psihoneiroloģijas centrā. Maija jutās kā vraks, bija jāgaida rindā, sagaidīja. Tas ir biežākās izpausmes, ir depresija, trauksme un šis te brain fog, ja, kas ir tāda kā smadzeņu migla, kas ietver sevī grūtības koncentrēties, tādu izklaidību nedaudz, tādu vājumu. Ja, tādā, nu, it kā cilvēkam tā kā tāda smadzeņu migla varētu teikt. Ja, un tas ir faktiski jauns tāds kā termins, ja, ko vien biežāk arī zinātniskā literatūrā pielieto. Maija staro par ārstēšanu. Īpaši patika sporta nodarbības, jo fiziskā slodze atslēgusi prātu. Man ir parādījies dzīves prieks, nu jau gribās bišķiņ tā kā padauzīties un jau pākstīties, kas jau vairs man sen bija pazudis, jo es pēc idejas esmu cilvēks, kam patīk jokoties un nākstīties. Nu jā, un tas ir tagad viss tagad parādījies, kad nāk atpakaļ jau lēnām. Mājās māmu gaida visi, visvairāk mazais puika. Viņš nevar pārdzīvot, ka Ziemassvētku vecītim nav lūdzis māmu atdot uzreiz. Nu, viņš man zvanīja un viņš teica tā, mammu, viņš teica, es izdarīju lielu kļūdu. Es saku, ko tu dēliņ izdarīji? Es sala vecītim nepaprasīju, lai atdod manu mammu. Man nevajadzēja dāvans, man vajag mammu. Mājas padoms cilvēkiem, kuri ilgstoši nevar atgūties pēc Covida, ir nepadoties. Jā, tās somatiskās aslimšanas nu, tā kā nerisinās šīs problēmas. Plus ir tieši saistība ar Covid, ka mēs redzam, ka tas ir noticis tomēr pēc Covid pārslimošanas. Tad ir būt jāpievērš tam uzmanību, jāvēršas pie ģimenes ārsta un jādomā tālāk, vai nav vajadzīgi jau psihiatru un detalizēt jau seku ārstēšanu. Maija ārstēšanos ir beigusi, un tagad jau janvāra vidū ģimene kārtīgi nosvinēs Ziemassvētkus. Ne jau datums, ko nosaka, bet tas, ka mamma atgriežas mājās un atkal smaida. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija.